Mākslīgais intelekts ir ļoti noderīgs, lai automatizētu ļoti dažādus procesus ražošanā vai citādā veidā. Un tas ir atšķirīgs no tā, kā līdz šim programmēja sistēmas, kad bija vajadzīgi ekspertu zināšanas, tad mākslīgā intelekta gadījumā tas mācās no datiem, un to dati var būt video, audio, sensoru dati. Un tādā veidā mēs varam automatizēt lietas, kuras sanāk uzskatīja, ka varēja izdarīt tikai cilvēks. Bet šiem mums ir izdevies automatizēt dažādas ražošanas procesus. Piemēram, gatavī, kur sagatavo dēļus, mēs automatizējām procesu, lai atpazītu, kad plīsīs zāģis, jo tāpat tur var gadīties kāda nagla iekšā, un tad, ja tas plīs, tad tas izmaksā ļoti dārgi. Vēl mums ir izdevies atrisināt problēmu ar pakošanu, ka uzņēmums ražo dažādas mēbeles, un līdzīgi kā IKEA ir paciņa ar visādām lietām, kas nāk līdzi skrūvēm, un darbinieks novieto lietas uz laukumu, kamera nosaka, vai viss ir salikts, pasaka darbiniekam, ka ir salikts, un tādā veidā nodrošinām, ka tā kā darbinieks ir noguris, viss tiek vienmēr izdarīts kārtīgi un nav neapmierināti klienti. Mūsu uzņēmuma tāda veiksmes formula ir tajā, ka visi mūsu darbinieki ir zinātnieki, mani studenti un no dažādām universitātēm, un katru problēmu mēs pieejam kā zinātnisku projektu. Ar mums sadarboties ir viegli, mēs sākotnēji neprasām no jums ieguldījumu, atrisinām problēmu, pēc tam licencējam uz apusēju izdevīgiem nosacījumiem. Un, nu, ja jums ir kaut kāda situācija, ko mēs varētu automatizēt, izmantojot kameras, audio, sensorus vai datu optimizāciju, tad lūdzu sazinieties ar mums.